mani vairs. Baigi skaisti ir iznākt ārā uz šādu balkonu, kurš ir tieši manam augumam. Jurčiks, diemžēl, šī balkona nejūtas pārāk laimīgs, jo viņš neredz skaisto skatu, nesliecies. Sāp ielikties. Jā, bet nesliecies, tu neredz. Un, bet savukārt man šis balkons ir ideāls rīža mēģinājumam. Saule karcē pēdas. Es esmu tik laimīgi, es neesmu mans pēdas noredzējušas basas zemi kādu gadu. Labi, šmazāk. Un mēs ar Jurčiku esam visi ilgāk viesnīcā, pārējie jau sen ir pilsētā. Bet man bija visilgāk jāfēja no mati, tāpēc es piedodams. Un mums vienkārši ir labi viesnīcā. Un tā, un mēs arī bišķīt ilgāk pagulējām par pārējiem. Lūk! Un kas šodien notiksies, Jurčik? Noteikti es tev pafilmēšu. Kas šodien mums notiksies? Šodien notiksies tādas aktivitātes, ka mēs teiksim pie čaļiem uz pilsētu, kurā mēs esam. Jā. Un pūkstens trijos mums ir tā kā pirmais skaņas mēģinājums pirmajam koncertam šeit. Paskatīsies, kas notiek. Mēs ejam lejā no kalna, mazāk augšā, vairāk lejā. Paēdām picu un ļoti lazāņu. Lazāņu un brīnišķīgu. Es saku, vajag šo iefilmēt, jo vajag for sale, for good. Beautifuls. Ļoti patīk, ļoti. Salvets patīk, viss patīk, ļoti. Tieši ķīvi visis patīk. Viss tie vīni, viss tāds krūķis, tie pieķini, viss patīk. Tās drēbes žūst ārā, un tas man patīk, ļoti man patīk. Vēl man patīk tās saule, kas bija šodien. Ļoti man patīk. Man ļoti patīk, ka ritim patīk. Mēs pa bišķi, nu, aizdusnāk virsīgi, jo bišķi visu laiku jāiet kalna augšā. Tas stāvums ir atvērši tāds tajā. Bet, nu, labi, par to ēšanas pauzi. O? Nu? Uz kuru mēs te vispār brienam? Mēs ejam apstīties, lai gan mēs esam Itālijā, mēs ejam apstīties, kurš šitien var no sevis izžmiet kādā čainīzeri. Jā. Un, jā. Vai, ja nē, vai itāļu ķīniešiem senāk uztaisīt normālu ķīniešu paiku, jo mēs jā, zinām, kādai viņai ir jābūt. Mēs toši zinām. Kā tā var būt, ka kūrots pilsētā vienā tādā? Jā, tā nav slikta spēle. Ir reāli, tad gribas paēst, ir ciet restorāns ķīniešu. Paši ķīniešu. Un pat itāļu, tas pats, kur mēs jau bijām un ēdām. I fall to the ground.
visi un gran gruppo from Riga. Bravissimo. Bravissimo. Grazie. Ciao. Ciao ragazzi. Ciao. Bravissimo. Ciao. Riga lives here. Riga. Tamara. Mamma ci fai fatica. Ci vorresti dirtevi. Fagli complimenti da parte mia. Sì, l'ho detto. Molto bene.